Gribi dzīvot, maksā pats ar šādu skarbu saukli. Apvienības HIV LV biedri šodien vienojās protesta akcijā pie veselības ministrijas. Iemesls nākamā gada budžetā nav paredzēts palielināt finansējumu kompensējumu medikamentu iegādēji. Apvienības biedri piketā pulcējās pie improvizēta svētku galda par goda budžeta apstiprināšanai. Ai, akmeņi ar hepatītu C garda. Nu redzi, visam var atrast pielietojumu. Inficēta asiņu vietā glāzēs, ko šodien saskandināja piketa dalībnieki, gan bija tomātu sula. Bet sarūktinājums par valdības lēmumu nepalielināt finansējumu kompensējumo medikamentu iegādē bija īsts. Visur Eiropā, arī Lietuvā un Igaunijā, C hepatīta ārstē pilnīgi par brīvu. Latvijā tiek kompensēta 75% izmaksu, bet arī atlikums, kas vidē ir no 118 līdz 230 latiem mēnesī, daudziem ir nesamaksājuma summa. Ja balēju vīčinīci. Es slimoju ar HIV un C hepatītu. Man nav ar ko samaksāt, jo pensija ir 63 lati. Es piestrādāju par santīmiem, bet man ar to nepietiek. HIV ārstēšana Latvijā tāpat kā visur citur pasaulē apmaksā pilnībā, bet to uzsāk stipri vēlāk attīstības stadijā. Attiecīgi cīņa ar slimību ir smagāka un izmaksā vairāk. Nu, kā ekonomisti ir izskaidrojuši, tad ja mēs uzsakam agrīnu ārstēšanu ar 350 šūnām, tad cilvēks vidē izmaksā 420 eiro mēnesi ārstēšanu. Ja mēs gaidām līdz aiz stādijai līdz 200 šūnām un tad sākam cilvēku ārstēt, tad tie ir 1200 eiro mēnesi. Nu, vai ir atšķirība vai nav? Arī Saeimas pieņemtajā likumprojektā par budžetu plānojumu līdz 2015. Gadam papildu līdzekļu kompensējumiem medikamentiem nav paredzēti. Tajā pašā laikā Veselības ministrijā atzīst, pacientu skaits nākamajos 3 gados pieaugs. Veselības ministrijas pārstāvis iznāca arī pie piketa dalībniekiem skaidrojot, ka atbalsta pacientu protesta akcijas, jo ministrijai naudas katastrofāli trūkst, bet vērsties drīzāk vajadzētu pie valdības. Viņa arī izteica cerību, ka par spīti apstiprinātajam budžetam nākamā gada otrajā pusē izdosies iegūt papildu finansējumu veselības nozarē. Aneta Bērtulingus Graudiņš, Latvijas televīzija.